un kaut kādā brīdī tā, tas vārds rezervāts bija nogāzies, un tad bija uzraksts tikai Slīters valsts. To man stāstīja kolēģi. Slīter patiešām ir tāda atsevišķa valsts, nu, ko mēs jau neslēpsim, mēs kurzemnieki lēpni vai ne? Nu, ka es te sāku, un tad tas viss, kā saka, iekrit sirdī. Kas ir laime, kas ir mīlestība, mēs arī nekad viņu neizskaidrosim vārdiem. Un dabā, kur ir šī neskartība, mēs to sajūtam fiziski. Slītere ir vienīgā vieta tāda Latvijā. Piektais gada laiks Slītere, to mēs saucam, kad visa meža grīda, visa šī te apakša zemsadze ir ziedosta. Kas te ir palicis Nacionālā parka administrācija un trīs ēkas, bet nu, kādreiz, jā, te nu, viss ir bijušas pļavas un cilvēki ir dzīvojuši un daudz. Tur tie tāds nu, vecāks stands ir palikušas, nu, kuras, kā saka, pēdējie mohikāņi, bet nu, tā dzīvē notiek pašlaik. Es ceru, ka tā kustība ir apgriezusies otrādi un tā mūkšana uz tām pilsētām ir beigusies un tie cilvēki ir sapratuši, ka arī ārpus pilsētām tomēr tā dzīvība ir un tur nemaz nebūtu nav tik slikti. Cik sen pats Slīterē strādā? 4 gadi. Un kāpēc? Tāpēc, ka bija ceļojums uz Aļesku un redzēju, kā tur darbojās reindžeri un sapratu, kā daba, tas ir mans aicinājums, un ja es varu tādā veidā kaut ko labi izdarīt un sargāt, tad tas ir jādara. Tagad Imantam Ziedonim bija tāds dzejas rīts par to, ka pa maizi jūs visi, bet kurš tad par tām puķēm. Visunikālākais ir tas, ka tad cilvēks vēl ļoti daudzās vietās nav piedūrs to savu pirkstu un atstājis savus pēdus. Un tas arī jāsargā, un arī mēs paši cenšamies savā darbā tās pēdas neatstāt, un ja mēs neļaujam citiem cilvēkiem iet tur, tad arī paši tur neejam, jo lai tad arī tur paliek tā neskartā daba, un tas, kā tur izskatās. Tā īstā tā neskartā daba sākās tur bišķiņ pārsimt metrus to puses, kad siek zilējos kalnos un lejā pie viņiem, tur cilvēks sen nav gājis, un tur nekā nav noticies. Pirms 40 gadiem, tik līdzīgs Madaram, jauns un entuziasma pilns, šajā teritorijā darbu sāka cits reindžeris jeb vides inspektors. Tas bija Vilnis Skuja, kurš Slīterei atdevis visu savu darba mūžu. Un arī Ērika Kļaviņa, jauna zinātniece ar divām garām bizēm. Mēs dzīvojam otrā stāvā, tur tajos augšējos logos. Nu, tur nekāda jau tur lielā tā dzīvošana nebija, bet mēs jau toreiz bijām vienkārši jaunēkļi. Un katram tur kāda istabiņa bija. Un tā es arī šeit, tanī Slīterē, tā ir man pirmā, kā saka, dzīves vieta. 80. Gadā jau Anna Sēle bija savākus ļoti spēcīgu komandu. Pēc amata mēs bijām zinātnieki. Tā doma, izveidojot administrāciju, bija uzsākt šīs teritorijas zinātnisko izpēti. Ja tanī sākumā, es domāju, ak, Dievs, bet nu kā vispār ir iespējams dzīvot tur tanī Slīterē? Nu, tur taču no autobuses tur iet divreiz dienā, vienreiz uz priekšu, vienreiz uz atpakaļ. Un tā, bet nu, ka es te sāku, un tad tas viss, kā saka, iekrit sirdī un Un tā es esmu šo laiku, šos vairāk kā 40 gadus, es esmu darījis visu. Esmu bijis gan zinātniskais līdzstrādnieks, gan mešsargs, gan inspektors, pat sabiedriskās attiecības. Esmu bijis sabiedrisko attiecību cilvēks. Un esmu darījis visu, lai šeit palikt un nostrādāt, un tā es esmu līdz pensijai. It kā tā teritorija nav liela, bet visi pētnieki vai biologi vai kaut kā citādi ar dabu saistītie cilvēki, viņi tieši atzīmē to, ka šeit tādā samērā nelielā teritorijā ir
nu, ļoti, ļoti dažāda tā daba. Nu, piemēram, krauja ar savu platlapju mežu ir pavisam kaut kas cits kā, kā vigas. Tas ir starpkāpu ieplaks, un tās ar mēdz būt ļoti dažādas. Un, un purvs un, un jūras klātbūtne un koncentrē putnus pavasara migrācijas laikā sevišķi tajā Kolkas ragā. Viņi tā kā tādā murda astē sanāk visi. Mēs nereti sakam jāsargā tur tāds rats augs vai, vai, vai dzīvnieks, bet ja paskatās, ja tā vide viņam apkārt ir ilgstoši nav bijis izmainīta, tad arī tā, tā suga dzīvnieks augs būs saglabāts, jo viņam jau vajadzīgs komplekss. Mēs nevaram sargāt atsevišķu sugu, jo mēs viņai liekam apkārt žogu, jāzina šīs ekoloģiskās kopsakarības, un cilvēkam nevienmēr izdodas atkārtot to, ko daba ir izveidojusi. 1923. Gada 10. jūlijā valdības vēstnesī tiek publicēts saraksts numur 3 mežu novadiem un zemes gabaliem, kuri pieskaitāmi parkiem un dabas pieminekļiem. Sarakstā ar 11. Numuru ir Šlīteres dabas piemineklis 1100 hektāru platībā. Līdz otrajām pasaules karam tā bija lielākā aizsargājumā dabas teritorija Latvijā. Pašreiz mazākais no nacionālajiem parkiem. Taču mazajam parkam ir sena un interesanta vēsture. Īpaši ir stāsts par 80. Gadiem. Tad te darbu sāka zinātnieki un izveidoja savu saimniecību. Un paralēli tā bija slēgtā zona, ko kontrolēja Padomju Savienības robežsargi. Nu jā, nu, izveidoja administrāciju 80. Gada sākumā un, un, un principā bija jāveido savu saimniecību. Viss jau bija meža jāuzpasē un vispārējais un līdz ar to pamazām viss savācās. Ugunsdzēsēja mašīna, savs benzīna tanks, jo bija kaut ko jāuzpiltā degviela. Nu, iesim apskatīt, kas mums tur patreiz tas benzīna tanks turīts tāds noaudzis, ja, bet mums ļoti žēl šķirties no tām uzpildes stacijām. Jo tomēr tā tāda, nu, laikmeta liecība. Jo arī visi tie stāsti, ka taisa padomu laikos jau nebija vienkārši dabūt ne to degvielu. Vesels leģendas klīst, kā zinātniekiem pēc spirta brauc uz Rīgu piena kannās un veda tur instrumentu tīrīšanai un visam kam citam. Ja? Es personīgi neesmu no šiem neko lējusi. Ja? 2005. Šitie vairs nestrādāja. Bet tādi bija, jā, jo kolektīvs jau bija ļoti liels, jūs iedomājaties rezervātam, jo tajā laikā bija rezervāts, bija sava būvbrigāde no pieciem večiem. Tad bija vēl visi, kas autoparku uzturēja, visus bobikus un, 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 un visu pārējo. Un tajā es arī prasīju zinātniekiem, es saku, kāds jums bija dienas transports? Viņi teica, tu zini, vienlaik mums izdalīja dienas šperriņas. Es teicu, nu kā tad jūs ar šperriņu uz mežu braucāt? Viņi teica, jā, tā arī bija visi skuķi šperriņi un brauc uz mežu. Krievu robežsargus mēs arī izmantojām, jo viņi nekur nevarēja likties, ja mēs pateicām, ka ir kādi, kādi cilvēki bez dokumentiem, teiksim, rezervātā, kas lasa ogas, viņi ir arī robežu, tā kā jau pārkāpēji daļēji, vai ne? Un, un viņiem jāreaģē, un, un tāpēc mēs viņus raustījām uz priekšu, uz atpakaļ, kur vien vajadzēja, viņi, viņi mums palīdzēja to režīmu, teiksim, sargāt un, un to režīmu iedibināt. Tik noteikti tie, tie datumi, kad, no kura ir atļauts, teiksim, dzērvenes lasīt, un, un tad purvā bija nu, tani, no rīta jau mazā gaismiņā, autobusi uz Kolkas šosejas rindām stāvēja un cilvēki ar, ar, ar lukturīšiem kā pārā un, un gāja tanī purvā iekšā. Un, un mēs jau iepriekšējās dienas jau bijām saplānojuši, jau, kur, kur patruļi, kur tur stāvēs un kā to viss tur virzīs. Un, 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 nu, tas bija, tas bija tā kā tāds karš. Viena no rezervāta unikālākajām vietām ir Dāvida ala. Agrāk tā bija pieejama apmeklētājiem, tagad piekļuve ir liekta. Ceļu uz alu zina tikai vides inspektori,
un, lai tur paaizbristu, vajag laiku, pacietību un slēgtu sapavus, jo principā nākas iet cauri vietējam mūža mežam. Tas ir jāuzbaud katram. Un tad, kad viņi nozied un rudenī viņai tāds, nu tāds, viņa vējā skan, tā, nu tur sēkliņas ir iekšā. Un slīterē šeit ļoti daudz, ja mēs paskatāmies fonā, visas tas violetais, kas zied, tā ir tā daudzgadīgā mēnesim, kas arī Latvijā aizsargājam augstsugu, bet pasmaržojot, tas ir jāpasmaržo. Mēs šobrīd esam slīteres zilajos kalnos. Te var dzīvot tādas sugas, tādi augi un tādi kukaiņi lidot, kas citur Latvijā nevar. Mēs saucam to par piekto gada laiku. Tad, kad zied lakši, viņi te ir uzplaukuši. Un viss, cik vien tālu skatiens pavērās, tā teikt, ir, viss ir balts. Un tas tā neparasti. Vasaras, tūt jau vasara sākās. Bet tā baltā krāsa ir uz nu, augājā, tā teikt, labi saskatāma. Vēl mēs šos mežus arī dēvējam par, nu, tā teikt, pārnestā nozīmē par ziemeļu tādiem lietus mežiem, varētu tā teikt. Jo te ļoti augsti augi izauga papardes, var redzēt. Un tiešām tāds mitrs mikroklimats ir šeit, ir nu, tāda sajūta. Visas tās putnu dziesmas, putnu daudzveidības ziņā arī ir tā tiešām tāda izcila vieta šeit slīterē. Dāvida ala pat nav īsti ala. Viens smilšakmens atsegums, kurā lasāmi arī dažādi apmeklētāji atstāti uzraksti. Vecākie datējami ir 1810. 1820. Gadu. Lai gan pēc būtības ala šeit nav, un neviens arī nezinu, vai īstenībā ir bijusi, bet tas leģendas nostāsts ir tāds, ka kādreiz laupītais Dāvids uz Šlīteres zilo kalnu krauj augšmals, kurinājas ugunskurs un maldinājas kuģis jūrā, un kuģi uzskrējuši uz sēkļiem, un tad viņa banda šos nu, avarējušos kuģis ir apzagusi, un visus tos dārgums viņi ir stiepuši 5 km no jūras uz šo tā saucamo Dāvida alu, kur arī ir apglabājuši. Mums vēl ir cerības atrast lielo zeltu, jā. Šis tiešām priekš Kurzemes ir unikāls šāds smilšakmens atsegums. Šeit veidojās šī gravu un nogāžu sistēma, kas ir. Tātad te arī apakšā tiek maziņš avotiņš. Un līdz ar to šis ielējas dod iespēju ļoti daudz kam augt tādam, kas citur neaug. Un šeit jau mēs arī redzam tiešām milzīgs papards. Ne? Bet parka redzamākais objekts noteikti ir slīteres bāka. Tā gan ir atvērta apmeklējumiem un no bākas paveras gan skats uz tālo jūras krastu, gan mežiem, kas ieskauj apkaimi. Bāka ir viens no tiem objektiem, kas piesaista, un bāka šeit ir no 1849. Gada. Viņi bija tiešām domāt jūrniekiem, un šī ir viena no iekšzemē tālāk esošajām bākām, un līdz jūrai ir aptuveni 5 km. Un pārējās bākas mums Latvijā jau izvietos ļoti tuvu krastam. Un šī ir tālākā iekšzemē esošā, jo šī krauja nu, dod iespēju viņu saskatīt tālu. Šī bāka sākumā bija tā kā tāds novērošanas tornis. Visapkārt varēja redzēt mežus, pārskatīt plašā apkārtnē. Nu, un, protams, kad toreiz tas slīteres senkrasts augšā bija plikāks, bez kokiem, nebija tik daudz koku. Šī te torņa uzcelšanai Krievijas cārts piešķīra Osten Zakenam, tas ir Dundaks barons, kuram piederēja šīs te zemes, viss tas Kurzemes ziemeļa gals, iedeva 7000 zelta rubļu, lai uzceļ šo te torni. Es kādu brīdi arī strādāju dabas izglītības centrā un ar bērniem, kas ir ekskursijas, bija slīteres, aizvedus to slīteres krauju un nokāplējā. Un tad tā sajūta, kas nāk no bērniem, ir tāda – vau! Wow! Un tu saproti, ka viņiem neko nav jāstāsta. Tas ir tas, ko viņi sajūt, un tas ir tas, ko šis dabas piemineklis arī atstāja. Kas ir laime, kas ir mīlestība, mēs arī nekad viņu neizskaidrosim vārdiem. Un dabā, kur ir šī neskārtība, mēs to sajūtam fiziski. Un tas ir tas, kas slīterē ir vienīgā vieta tāda Latvijā.